Eiropu pārpludina Ukrainas kara bēgļi, bet ļoti daudzas ģimenes, bēgot no kara, savu valsti nepamat. Vien dodas tālāk no savām sagrautajām mājām uz vietām, kur lādiņi nekrīt. Dnipro – ceturtā lielākā pilsēta Ukrainā. Vienā no tās rajoniem starp daudz dzīvokļu mājām redzams centrs Harmonija. Agrāk te bija atpūtas un sporta komplekss ar skaistumu salonu, frizētavu un saunu. Tagad Harmonija kļūst par bēgļu un viņu mājdzīvnieku mītni. Viņa īstās mājas ir Kramatorskā, Luhanskā, Harkivā, Mariupolē. Pašiķi vās pravidu, pakažu vam. Un mūsu gids ir centra vadītājs. Tiha, nezā. Prahadīte. Это наши беженцы, которые у нас живут. Tie ir mūsu bēgļi. Viņi pie mums dzīvo jau ilgāk nekā mēnesi. Ir tādi, kas ir caurbraucēji. Viņi paliek vienu, divas naktis un dodas uz Rietumu Ukrainu. Jedu дальше, то есть на Западную Украину там. Сегодня мы оформляем гуманитарную помощь, которую нам предоставляют. Šodien mēs dalām humāno palīdzību, kuru sagādājas Sarkanais Krusts. Katram dod zināmu naudas summu, lai izdzīvotu. Nedaudz, bet patīkami. Vismaz kaut kas no valsts. Немного, но приятно. От нашего государства хоть что-то мы добиваемся, и то чуть-чуть. Живут люди у нас. Dzīvo parastos apstākļos. Mēs jums tūlīt parādīsim. Ejam. Начнём с комнаты. Šo centru par savām mājām sauc 134 cilvēki. Здесь люди у нас живут, здесь тепло, уютно, комфортно. Šeit cilvēki dzīvo. Ir silti, mājīgi un ērti. Sievietes un bērni guļus saliekamajām gultiņām, bet vīriešus, kur te mīt, cenšamies uz grīdas izguldīt. Мужчины, естественно, кто есть, мы стараемся ложить на пол. Принципе, есть отдельные комнаты. Ir atsevišķas istabas invalīdiem un vecmāmiņām. Te ir duša, te var nomazgāties. Uztaisījām pēc iespējas labākus apstākļus. Ir sieviete, kurai trīs insulti bijuši. Paiet nevar tikai ar ratiņkrēslu. Dzīvo pirtī. Viss tur ir. Duša, tualete. У нас есть вот такое красивое животное. Вот смотрите, какой красавчик у нас. Mums ir tik skaists dzīvnieks. Paskatieties, kāds skaistuls. Tas pieder bēgļiem. Te dzīvo ģimene no Harkivas. Viņiem divi kaķi un viens slēpjas te apakšā. Zaika, anu idi sudā. Pusi dēļa tie s nimi. Zaķīt nāc laukā. Onkols tevi nofilmēs. Viņiem ir labi. Atjākušies no negatīvā. Им тут комфортно, тепло. Они отошли от самого негатива. Им тут сейчас спокойно. Здесь тепло. Это наша идея, это единственная комната, в которой есть большой телевизор. Šī ir vienīgā istaba, kurā ir liels televizors. Tā arī ir mūsu Ļuša, te arī cilvēki no Harkivas. Это люди тоже из Харькова. Но я её делал для себя эту комнату, для того, чтобы Es šo istabu sev iekārtoju, lai pats nakšņotu un pieskatītu, bet cilvēku bija tik daudz, nācās arī te iemdzināt ģimeni, un viņi jau dzīvo vairāk nekā mēnesi. Šī ir vienīgā istaba ar televizoru. Vienīgi loga nav, bet atais durvis un pastaigājas. Mans vīrs ir Ukraiņas bruņotajos spēkos. Aizstāv mūsu dzimteni. Mēs te jūs redzat. Jūs zināt, kas notiek Harkivā. Bumbo, ir bailes. Kaimiņu mājas ir sagrautas. Brīvprātīgie mūs izveda. Viss, ko rāda ziņās, tā arī ir. Divas stundas pēc tam, kad bijām pametuši pilsētu, to ceļu sāka bumbot. Mums paveicās. Kā tā uzspēli vīkāt? Nu, šim tā. Dīma ļūbīt tībā, es nāju. Jā. Я их люблю, смотрю. Ива да? Гладит всегда, ее приходит в комнату. Угу. Да, красавка? Красавица ты. Будет тебя показывать по латвийскому телевидению, да? Юлия пьескат, лай дэлс, отрекласник с Матвейс, пьеслэдзас пирмаяй стундай. Здрасте. Сегодня первый день у нас онлайн. Šodien pirmā diena tieši saistē. Sazinājās caur Zoom. Stunda ir 10 minūtes. Skolotāji Harkivā atrodas. Учитель где? Учитель в Харькове находится. Да.
Bija 32 skolēni, tagad katrs kaut kur aizbraucis. Skolotāji tagad sasaucas ar katru. Stunda notiek no Harkivas. Mēs jau bijām pārcēlušies uz Harkivu un tagad no turienes uz Dnipro. Nokļuvām pie Dimas un Iras, esam pateicīgi, ka pieņēma. Mēs Harkivā 6 gadus nodzīvojām, atbēgām no Donetskas, Krasnogorovkas. Sakari pārtrūkst, interneta pieslēgumi te mēdz pievilt. Matveju karš pilnībā izšķīris ar labāko draugu Klimu. Viņam ir 8 gadi, tāpat kā man. Viņš ir foršs. Viņš mācījās kopā ar mums, bet tagad aizbrauc uz Vāciju un iet citā skolā. Сейчас он уехал в Германию и учится в другой школе. Заходи, Жуля. Заходи. Здесь люди. Она не кусается? Не, иди сюда. Возьмите на ручки. Заходите, подержите её. Centra vadītājs pazīst katru iemītnieku un katru dzīvnieku. Suņi te nerej un kaķi nešņāc. Dīvains miers. Tas ir mūsu sargeņģēlis. Vienmēr ar mums. Viņu uztrauc galvas sāpes un spiediens. Grūti, bet kā varam, palīdzam. Klīnika, procedūras, ja vajag, saucam ārstus. Atbrauks starptautiska palīdzība, kāds izmeklējums veiks. Silti, pats galvenais, ka silti. Suņi, kaķi, kāmīši, papagaiļi. Malači, ka nepamat. Mums pilnībā visu sagrāva, gan balkonu, gan māju, nav kur atgriezties. Vīrs tur palika, pagrabā sēž. Dzīvoklis vēl nav pavisam sagrauts, tur mums arī trusis un kāmis palika. Mums ir sakari, sarakstāmies. Un kā viņam tur ir? Nav ūdens, gāzes, elektrības nav, bet humānā palīdzība palīdz. Vēd viņam visu. Viņš saka, es palikšu līdz uzvarai. Te viss ir bezmaksas un zāles dod pēc receptes. Viss ir labi. Pagaidām nav kur atgriezties. Pagaidām mēs te. Pagaidām nezinām kur. Viss ir normāli. Viss ir labi. Marija Visjāgina ir no nelielas pilsētiņas Volnovahas. Un pat te, zālē uz grīdas, nevar nosēdēt mierā. Šo jau aizdari. Nu, vismaz kaut kāda nodarbe. Grūti neko nedarīt. Mēs no pagraba izlīdām ar to, kas mugurā. Neizbraucām uz Pokrovsku bez nekā. Man bija somā dokumenti un aptieciņi. Viss. Un viss, kas mums tagad mugurā, paldies cilvēkiem. Mūs aptierba un apāva. Man šitā jaka ļoti patīk. Gribu uztaisīt smuku aizdari un tagad šuju. Viss. Jāna panrēlēs kurtkā. Jākaču viņi izdēlēt zamok. Jāņu uzšuvāju. Viss. Viņa tencina savu kaimiņu un viņa izturīgo pagrabu, kurā slēpušies vairāk nekā nedēļu. Nās bija ģeta čelēvēk 35, mēs sabrālis dva doma, i tam sasēdī, kto zbežāl. Mēs kopā bijām kādi 35 cilvēki pagrabā, divas mājas un vēl kaimiņi. Katrs kaut ko atnesa. Kādam bija ūdens, ko nu kurš atnes no mājas. Vīru zuguns sildīto ūdeni, bet tā... Nu, izdzīvojām, kā varējām. Ziniet, pat atcerēties negribas smagi. Nevienam neko tādu nenovēlētu. Tas bija šausmīgi. 4. martā līdz mums atkļuva pilsētas galva un teica, kam ir savs transports, ir koridors. 10-15 minūšu laikā var izbraukt. Pēc pagraba šausmām dzīve harmonijā Marijai šķiet brīnišķīga. Mēs nestrādājam, neko nedaram. Atvainojos par salīdzinājumu, mēs kā kurortā te. Protams, līdz kurortam te tālu, bet mēs te dzīvojam. Mūsu baro ir visi apstākļi. Ir kur gulēt, ir duša, viss ir brīnišķīgi.
Mūsu māju vispār, no 1. līdz 9. stāvam, viss ir sagrauts. Es arī sapņoju atgriezties, tikai nezinu, kur. Kā vērušajai nedaužnā imēt. Kā ticīgs cilvēks, es nedrīkstu just naidu. Es cenšos lūgt. Mums šurpat nāca mācītājs. Viņš teica, ka nevajag turēt naidu sirdī, bet ir ļoti grūti. Es lūdzu Dievam, lai šo naidu izņem no manis. Es negribu ar to dzīvot. Tas mani plosa, tās emocijas. Ano razrušājāt mēņā priešķi visu. Māja dočka uzpīla vīhāt. Jo maliņkā rībildāk. Mana meitiņa paguva izbraukt. Viņai ir mazs bērniņš, mīlulītis. Viņai ilgi nebija bērnu, un tad pagājušajā gadā piedzima mana mazmeitiņa. Tagad viņai ir 9 mēneši. Viņa aizbrauca. Un kā Bībelē rakstīts, nemēdz būt nejaušības. Pie robežas satika pazīstamu ģimeni, kuru viņus no sākuma uz Ternopiļu paņēma, bet pēc tam uz Norvēģiju. Viņa tur viena pati ir, bet malacis, māk angļu valodu. Хорошо, что она у меня просто умница такая, она на английском языке разговаривает, она может общаться. Мне 72 года, я занимаюсь, получаю пенсию. Man ir 72 gadi, es saņemu pensiju un rūpējos par māju. Uztur saimniecību, dēls strādā. Viss bija labi, bet kādam sagribējās kaut ko vairāk. Un mēs tagad nesaprotam, kāpēc un par ko šis viss. Kāpēc atnāca, iznīcināja pilsētu un tik daudz cilvēku. Tas nav prātam aptverams. Za što i pra što? Вот за что и про что? Зачем пришли? Мне 70 лет вот будет. Man ir 70 gadi, plānojām nosvinēt, bet pēc mēneša mums ar vīru zelta kāzes. Nekas no tā nebūs. Ничего не будет. Всё будет. Gaļa būs, Dieva dēļ, viss būs. Всё будет, Галя, ради Бога. Ничего, всё будет. У них просто, наверное, план такой. Извините, Viņiem laikam ir tāds plāns – iznīcināt visu dzīvo, neatstāt neko aiz sevis. Teikt, ka Volnovahā bija banderovcus meklēja, bet mums tādu nebija, nekad neesmu redzējusi. Tāpēc es nekādu nevaru izskaidrot, ko viņi dara ar pilsētām – Volnovahu, Mariupoli, Kramatorsku. Un Buču. Tas vispār ir ārpus jebkādām saprāta robežām. Но зачем Бучу? Ну это же вообще выходит за рамки всего понимания даже. Ну вот нам вот Mums taču ziņo no turienes, ka nekā vairs nav, ne ūdens, ne gaismas, ne gāzes, nekā vairs nav. Un paši jau arī vairs neko tur nevar izdarīt. Kāpēc tā darīt? Kāpēc? Nekad dzīvē neesmu dzeju rakstījusi, bet tagad sāku, un man ir viens dzejolis par vecumu. Nemanāmi paskrēja laiks. Tikko bija 25, bet sirmums jau matos viz, un atpakaļ dzīvi nepagriezīsi. Arī grumbas sejā ievilkušās, gaita sen vairs strauju nav, bet sirdī palicis tas pats viss – mīlestība, cerība un pavasars. Šo dzejoli es uzrakstīju, kad sākās karš. Jau pavasaris klaudzina pie loga, pavisam drīz it viss būs ziediem klāts. Bet šoreiz vajag nedaudz pagaidīt, kad karš beigs mūsu zemi kājām mīt. Lai naidnieks aizietu, mums vajag spēku, tas mūsu kaujiniekiem drosmi dos. Lai laimīgi mēs atkal visi varam būt, līdz galam vienotiem mums vajag kļūt. Dniepru vistajot. Dnipro izturēs, un mēs kopā ar to. Sagaidīsim Volnovahas atbrīvošanu un atgriezīsimies. Un celsim no jauna, atjaunosim. Viss būs labi. Tāpēc, ja domāju, šo viss būs labi.